Re, viss ēters ir te! Šova filmēšana jau norit pilnā sparā un raidījuma vadītāja Beta Beidz atklāja, ka tas skatītājs pārsteigs ne tikai ar dažādiem neparastiem talantiem, bet arī pavisam neierastu formātu. Šis viss norisinās mājās. Tāpat kā pēdējos divus gadus mums viss norisinās mājās lielākoties, arī šī šova scenogrāfija ir, lai attēlotu māju sajūtu. Ir virtuve, ir viesistaba. Šajā viesistabā skatītāji varēs sastapt cilvēkus, kuri galvenokārt savus talantus atklājuši pandēmijas laikā, sēžot un domājot, kā lai aizpilda brīvo laiku. Šis, man liekas, ir kā reiz tas laiks, kad tie talanti uzplauka pašiem par pārsteigumu un līdzcilvēkiem. Un tos mēs atrodam un šeit parādam pārējiem cilvēkiem, lai viņi varētu iedvesmoties. Dalībniekus vērtē žūrija, kuras sastāvā ir ģitārists Mārcis Auziņš, paravieglatlēte Diana Dadzīte un Latvijas televīzijas ziņu vadītāja Ilze Dobele. Žūrija ir ļoti apdomīga. Ļoti apdomīga. Viņiem ir svarīgi un viņiem tā, man liekas, ka ir tāda kaut kāda tā sirdsapziņas lieta vai tāda sava goda lieta novērtēt pēc iespējas godīgāk. Šis uzdevums ir ārkārtīgi grūts un brīžam pat neiespējams, bet tā no skatītāju viedokļa, es domāju, ka viņš būs ārkārtīgi interesants, jo tik krāsainu dažādu tādu talantu paleti, man liekas, kad es nezinu, vai kaut kas tāds ir bijis. Nu, man pašai, ko es sev esmu definējis, ka es skatos uz to, cik cilvēks ir aizrautīgs tajā, kā viņš to lietu dara, cik viņš ir paties savā pārliecībā, kā viņš ir aizrāvies ar to, un vai viņam pašam arī tas sagādā prieku. Ja būtu tīri tikai dziedāšana, tad būtu daudz vieglāk. Bet tā kā tur ir sports, dziedāšana, dejošana, nu viss tāds mikslis. Bet nu, mēs arī uz vēderu izjūtām, zin kā patīk, un tā kā pirms mūzikā man nav tāds talants, bet es tā uz izjūtām, un tad ir tā pastos uz Mārci, ko Mārci saka, un tad mēs tā viens otru papildinu. Atlases raidījumos un pusfināla dalībniekus vērtēs tikai žūrija, bet fināla tiešraidē, kur nonāks 4 labākie dalībnieki, uzvarētāji noteiks skatītāju balsojums. Un šova uzvarētājs iegūst 1000 eiro sava talanta attīstīšanai. Šis tiešām apliecina cilvēku gatavību sevi nodarbināt dažādi un negluži atnākt šeit jau spožam talantam, bet sākt ar kaut ko un iespējams to izkopt nākotnē. Cilvēks, kurš ieslēgs televizoru sestdienas vakaros skatīties, ko tu proti Latviju, sagaidīs lielisku izklaidi. Viņš tiks izklaidēts, viņš tiks uzjautrināts un šis šovs nav tas tipiskais šova formāts, ko varbūt cilvēki gaida, bet viss būs ļoti mājīgā notī. Ieva Strazdiņa, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.